Uzmanību marš! Nepatīkamie laika apstākļi, ko līdzi nesa atkursnes, nebija šķērsas labdarības skrējienam Līvānos. Vairāki desmit iedzīvotāju, tārpušies atbilstoši Ziemassvētku tematikai, devās aptuveni 500 metru garajā trasē, lai paustu atbalstu 13 Līvānu novada bērniem ar autiskā spektra traucējumiem. Dalības maksa skrējienā bija ziedojums šiem bērniem nepieciešamās terapijas nodarbību apmaksai. Līvānu novadā ir izveidojusies tāda, teiksim, grupa, kurā ir vienkārši kopā, lai palīdzētu saviem bērniem. Un mums šī doma par to, ka viņi tik ļoti viens otru atbalsta un meklēja iespēju palīdzēt saviem bērniem kopistiski, uzrunāja. Bērniem ar autiskā spektra traucējumiem ļoti palīdz ABA terapija, kuras laikā bērni apgūst sociālās prasmes, uzvedības un komunikācijas, kā arī pašaprūpes prasmes, lai varētu kļūt par pēc iespējas patstāvīgākiem sabiedrības locekļiem. Iepriekš Līvānu bērni mēroja ceļu uz Madonu vai Daugavpili, bet nesen Līvānu novada pašvaldība piešķīra atbilstošas telpas terapijas nodarbībām un kopš novembra terapija pieejama uz vietas Līvānos. Labdarības skrējienā tika vākti ziedojumi šo nodarbību apmaksai. Katrs dalībnieks varēja izvēlēties ziedojuma apmēru. Līvānos tas ir pirmais tāda tipa skrējiens, kur visi savākušies, lai izdarītu kaut ko labu pirms Ziemassvētkiem, respektīvi, lai savāktu līdzekļus ABA terapijas nodarbībām bērniem. Tā sajūtas ir lieliskas, fantastiskas. Es saprotu, ka arī citiem bērniem arī ļoti patika, un arī tie bija atnākuši klāt paskatīties, arī bija priecīgi redzēt tādu šovu. Kas jūs mudināja piedalīties, un kāds vispār bija skrējiens, grūti viegli? Tā, nu, visvairāk jau labdarības, pats pasākums, pats par sevi, savākt to naudiņu, pavadīt labi laiku, un finišēt. Kā bija skrējiens? Ļoti labi. Kā stipros skrējiens gandrīz vai arī? Viegli, jā. Patīk sportiskas aktivitātes un jāpalīdz ar tiem, kam vajag vairāk. Iedzīvotāju atsaucība bija liela. Skrējiena dalībnieki bērnu terapijai saziedojuši kopumā 592 eiro un 81 centu. Līdztekus skrējienam pasākumā norisinājās vēl daudz citu aktivitāšu. Bērni varēja nosūtīt vēstuli Ziemassvētku vecītim, dekorēt piparkūkas, kā arī izgatavot Ziemassvētku apsveikumu kartītes. Kalējs Valērijs Konstantinovs sniedza iespēju ikvienam parādīt savu spēku un izkalt monētu ar Līvānu novada simboliku. Tāpat pasākuma apmeklētāji varēja apmeklēt svētku tirdziņu, kurā savus izstrādājumus un produktus piedāvāja mājražotāji un amatnieki. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.